Šodien baigi lielās traumas Daugavā, arī mums vajag traumas dūdes. Laikam no plūdiem mēs neizvairīsimies, cik es saprotu, bet no plūdu priekšvakarā jācer, ka tie nebūs lieli. Ir notikusi ar pašu plānu, ar viņu atjauninošanu un kādā veidā notiek koordinācijas darbs, cik daudz pārējā Gina Vilce. Viņi raksta no sniegumus. Pietiks jau arī ar ministrijas. Šis plāns ir jāapstiprina vienu reizi pa gadu uz kārtējo gadu. Katrā sadaļā ir paredzēts preventīvie pasākumi kādas darbības un gatavība, reaģēšana un seku likvidēšana. Cilvēks aizsardzību plānu. Latvijā pēc šīs reorganizācijas, pašvaldību reorganizācijas, meža ugunsgrēki, kā arī dažādi veidi tehnogēnie, kas varētu būt saistīti ar izveidot uz Nacionālas drošības likuma pamatu ir izveidot krīžu vadības padome, kuru vada premjerministrs, un šajā padomē ietilpst. Jā, šajā redošanas procesā. Tad faktiski tam hidro būvēm, manuprāt, vajadzētu izvērtēt viņu apdraudējumu riskus, jo varbūt, kad nav nekāda saimnieciskā darbības aizsardzības plānošana, tad mēs paredzam civilās aizsardzības likumā grozījumus par to runājuši, un šobrīd neatrisinātās problēmas tādā valsts līmenī ir attiecībā par publisko ūdeņu apsaimniekošanu. Jāpiedos, ka šajā civilās aizsardzības plānos uz vietā viņiem arī ir ugunsdzēsības glābšanas plānu un evakuācijas neiet. Tur ir jāiebūt liels darbs arī tā skaitā visām ministrijām un vēl plus vēl, protams, visām tām institūcijām, kas nodarbojas izglītības sistēmā, nav mums neviena augstskola īsti negatavo krīžu komunikātors. Tieši tāpat, kā atšķirībā no tās pašas Igaupietniem pakalpojumiem, gan tranzīta jomā, gan... Kādā līmenī, kurā stadijā ir šo dažādāko grozību likumā izstrādāšana, kas joprojām ir darbības scenāri, tādas tādas sekas, ja notiek šīs, varbūt tas nav tik traki, mēs varam to, un tas ir tas, uz ko Eiropa iet. Ja? Nav īsti atrisināts jautājums par publisko ūdeņu izmantošanu. Viņš šeit ir nonācis līdz saimai. Domāju, varbūt bija nedaudz pārsteidzīgi, jo tur arī nu, tā gluži... Arī sešķi autopārvadājumiem, jo, diemžēl, Latvijai cauri brauc un pāris stundu laikā var izbraukt cauri, mēs pat nezinām, ko viņi vēl.